Re, viss ēters ir te! Ar šodienu arī Latvijā gaidāms karstāks laiks. Pēcpusdienā vietām Kurzemē un Zemgalē gaiss var sasilt līdz 30 grādiem. Turklāt tiek prognozēts sauss un pārsvarā skaidrs laiks. Un tas nozīmē arī vairāk atpūtnieku pie ūdeņiem. Lai atgādinātu, ko paši drošības labad vienmēr ir svarīgi ievērot, dodoties peldēties vai atpūsties pie ūdens, mēs esam sazinājušies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas pārstāvi Ilzi Dāmi Birziņu. Labrīt! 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 Sakiet, vai domājot par drošību pie ūdeņiem, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestam arī gaidāmajās siltākajās, kā mēs zinām, dienās, arī ir jāgatavojas tādam karstākam darba cēlienam, kā jūs plānojat to? Jā, nu mums te jau katru dienu ir izsaukumi, kur ugunsdzēsēji glābēji dodas izsaukumos, lai glābtu pārgalvīgus atpūtniekus, bet esam novērojuši arī, ka biežāk karsts laiks mudina cilvēkus doties meklēt veldzi pie ūdeņiem, līdz ar to arī šo izsaukumu mums ir vairāk. Kā ir ar to izsaukumu skaitu, varbūt iezīmēt, ir apkopot vidēji vai kādas dienas, nedēļas, varbūt tādi pīķe rekordrādītāji, cik to daudz ir, cik jūs esat šajā siltajā gada laikā bijuši noslogot? Mēs tagad uzskaitām tieši, diemžēl, izceltos bojā gājušos cilvēkus no ūdens tilpēm. Un šogad peldsezonā, kas ir no 15. maija, no ūdens tilpēm izcelti ir 25 cilvēki, bet kopumā šogad izcelti ir 56 cilvēki. Tātad 56 cilvēki šogad gājuši bojā. Ūdeņos vai par iemesliem, kas pie nelaimes novada arī mēs varam runāt plašāk? Traģēdijas visbiežāk uz ūdens notiek, jo cilvēki peldas alkohola reibumā. Tajā mirklī cilvēkam ir traucēta apziņa un viņš neapdomīgi riskē. Bieži vien šādi iemesli ir arī cilvēku pārdrošība. Vai arī neuzmanīga rīcība vai neapdomība, piemēram, laivojot, kā rezultātā peldlīdzeklis apgāžas, vai arī netiek lietotas glābšanas vestes, vai pat tās vispār nav. Jūs jau iezīmējāt, jā, tātad, kas ir tas, kas novad pie traģēdijas un šo drošības pasākumu ievērošanu, acīm redzot, var kalpot kā garants, lai nenotiktu nelaime. Bet ko jūs vēl atgādināt no tās rīcības, uzvedības, kas ir saistīts ar no piesardzību arī mazu bērnu pieskatīšanu tajā skaitā, ko ir svarīgi atcerēties, lai atpūta nebeidzas traģiski? Neviens jau nedomā par to, ka tas ar mani notiks, dodoties pie ūdens atpūstu. Ko ir vēlreiz un vēlreiz vairs atcerēties? Jā, tieši tā arī ir. Un, diemžēl, ir jānotiek arī ļoti traģiskiem negadījumiem, lai sabiedrība aizdomātos par šo drošību atpošoties pie ūdens. Un mēs noteikti iesakām, jebkuram izvēlēties drošas un pazīstamas peldvietas. Labākajā gadījumā tur ir arī glābējs. Šajā peldvietā krasts ir līdzens, nav akmeņu, nav koku, peldvieta nav aizaugusi un tur arī nav lielas traumas. Jo jebkāda šī mazā lieta var radīt paniku peldētājiem un var sākties šīs slīkšanas epizodes. Otra lieta – vienmēr peldēties, ejiet kopā ar kādu. Nekad nedodoties peldēt viens. Un arī, ja esat pie ūdens, tad vienmēr pasakiet, ka dodaties peldēties. Trešais, ja nav peldspēju, obligāti izvēlēties peldvestes, un jo īpaši bērniem. Un tā arī tā viena no svarīgākām lietām, kas arī novad pie šiem traģiskajiem negadījumiem, ir nelietot alkoholu pirms peldes un atturēt arī blakus esošos no peldes reibumā. Un kopumā mēs gribētu aicināt sabiedrību būt līdzatbildīgiem, jo, ja redzat, kā jaunieši trako ūdenī, vai redzat, ka kāds lieto alkoholu un pēc tam dodas jūrā, vai kādi vecāki nepieskat savus un mazos bērnus pie ūdens, nu tad aizrādiet, jo iespējams šādi jūs varat kādam izglābt arī dzīvību. Svešu bērnu nav, kā to arī, diemžēl, ir šī vasara pierādījusi. Starp citu vēl pavisam īsi, ja cilvēks redz, ka notiek nelaime, kā ir vispareizāk rīkoties? Ja, diemžēl, ir arī traģiski gadījumi, kad cilvēks krastā dodas ūdenī cerot izglābt cilvēku, kas ir sācis slīkt, vai bērnu, kas sācis slīkt un beigās pats iet bojā. Jā, ja pamanat, ka kāds ūdenī slīkst, ir ļoti apdomīgi aizvērtē sava fiziskā sagatavotība un iemaņas, lai nepakļaut arī savu dzīvību riskam, kā tas jau ir bijis arī citos gadījumos.
Pirms teikties palīgā slīkstošiem ir jāpiezvan uz 112, jāpasaka par notiekošo vai arī kādam jāuzdod to paveikt. Un tad no krasta slīkstošiem vislabāk var palīdzēt, piemēram, pamatot kādu priekšmetu, zāru striķi, plasmasas pudeles, tukšas, piepūšumās rotaļlietas, kas ļaus viņam pieķerties pie tām un noturēties uz ūdens līdz ierodas glābēji. Paldies par sarunu un atgādinājumiem, kas noteikti var kādu brīdi izrādīties arī būtiski paša dzīvības saglabāšanai. Jā, un vēl arī noteikti jāpiemin, ka cilvēkiem, kas uzkarsuši, arī strauji nedrīkst ūdenī mesties un atdzesēties, jo krampi var sākties vai ar sirdsdarbību var būt problēmas. Diemžēl arī tas var novest pie tiešām traģiskām sekām. Jā. Tieši tā. Tik tālu paldies. Paldies par sarunu. Ilze Dāma Birziņa, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāve, runājot par atpūtu pie ūdeņiem un to drošību, kas ir